Ikdienā es strādāju pie datoru ar 3D modelēšanas programmatūru Autodesk Inventor. Izstrādājis elektropiedziņas projektus, baterijas, lādēšanas sistēmas un tamlīdzīgas lietas. Un papildus es izstrādāju tehnisko dokumentāciju un rasējumus katram projektam. Saizies darbu, piesaušos pie datoru, pamodelēju, iespējams, ir kaut kāds jauns projekts. Nu, detaļas, ko atnākušas, tas palīdz tur salikt viņas kopā. Darbā ne tikai es, teiksim, modelēju, bet bieži vien tev arī jāmeklē tās detaļas, ko tu gribi izmantot. Un tas bieži vien ir ļoti sarežģīts un garš process, jo tev ir citreiz asazinās ar piegādātājiem, tad tev ir, vai tur kaut kas internetu veikalās kaut ko atrod, prasa kaut kādam piegādātājiem atsūtīt modeļus. Uz vietas jau īsti tā individuālas detaļas, tās pašas pirmās, teiksim, neviens jau īsti netais, jo metāla detaļas tev izstrādās kaut kāds ražošanas uzņēmums, skrūs tev atkal pirks no kaut skrūju veikala, elektronikas preces nu, no nulles, neizstrādās, tu arī kaut kur sūtīs, pat ja viņas ir pašu projektētas. Un tādā veidā tu salas lēnām tās komponentes, tad skaties visus tos tehniskos parametrus, tur mēģini saprast, vai tev tā komponenta vispār der, neder. Pirms projektēšanas parasti vēl notiek kaut kāda veida aprēķini. Ja tieši iet runa par kaut kādu elektropiedziņu, tad sākumā parasti izrēķina bateriju. Tu saproti, ar kādu jaudu tu apmēram strādās, un tad pirmo tu izrēķini bateriju, tu saproti, cik viņa būs smaga, vai tas vispār strādās, ko tu gribi dabūt gatavu, un tad tālāk attiecīgi tu ar pārējo mēģināt sākt izstrādāt. Jā, godīgi man vienkārši brālis teica, ka ja es eju kaut kur mācīties tieši uz tehniku, tad lai es eju mehatroniku studēt. Nu, jo viņš pats bija mācījies, un tad viņš mazliet vairāk zināja par to, kas tur tā kā tiek mācīts un kā tur viss notiek principā. Tehnikumā mums bija prakses, un es biju praksē mehatronikas uzņēmumā, kas ražošanas līnijas, un šīs prakses laikā es sapratu, ka es vēlos būt tas cilvēks, kas izstrādā šos projektus, nevis pie viņiem strādā. Svarīgākās noteikti būtu prasmes strādāt ar 3D modelēšanas programmatūru, un tālāk būtu svarīgas tehniskās zināšanas, teiksim, tehniskā mehānika, elektrotehnoloģijas, elektrotehnika. Grūti būtu nosaukt kaut kāds priekšmets, kas būtu viens pret viens, tieši saistīt ar 3D modelēšanu un projektēšanu. Noteikti palīdz savā ziņā matemātika, geometrija, lai saprastu, kā vispār kaut kādi 3D objekti veidojās. Teikt arī angļu valodu, tāpēc, ka visi resursi ir principā angliski, un tad ir iespējas kaut kādi tehniskie priekšmeti. Es teiktu, ka viens no mītiem ir, ka 3D modelētāji un projektētāji strādā tikai pie datoru, lai gan lielākoties tā tiešām ir taisnība. Tas vienmēr nav patiesi, jo bieži vien tev kā projektētājiem jāpalīdz ir izstrādāt prototipus, un iespējams tev arī citreiz jāpārzīmē kaut kādu detaļu, un tajā brīdī tev arī jāveic ar rokām kaut kādu mērījumu. Es teiktu, ka visforšākais ir tas, ka darbs ir ļoti dinamisks un interesants. Pat ja tu pie viena projekta strādā vairākus mēnešus, katra diena ir savādāk, jo katra diena tu cīnies ar jaunām problēmām un meklē jauns risinājumus. Es savu veidu lepnumu darbā izjūtu tajā brīdī, kad mans projekts iziet ārā pa durvīm. Un ja tas ir bijis projekts, ko ražo pirmo reizi, tad tas efekts ir vēl pastiprinātāks. Pēdējais droši vien bija savu veidu prototips, ko mēs nogādājām. Bija prieks redzēt, ka tur visi strādā, visi notiek, viņi tur gonko apkārt un dragā savu kārtīgu. Es nezinu, vai to var nosaukt par failu, bet tas noteikti bija mans pirmais nopietnais projekts, ko es biju rasējis. Mums bija jāuzražo 60 vienības ar elektropiedziņām ražošanas partnerim. Un tas bija apmēram ap Covid laiku, un šī projekta laikā mums kavējās piegādes, bija detaļas, kas nederēja. Citreiz atnāk no piegādātāja prece, un tā prece ir pilnībā savādāka no tā, ko mēs pasūtījām. Citreiz atnāca prece, un viņa vienkārši negāja. Tā projekta laikā es ļoti daudz iemācījos par to, ko tas nozīmē tiešām uzražot to projektu masveidā. Man liekas, ka visā IT jomā šobrīd aktuālākais ir mākslīgais intelekts. 3D modelēšanā tas vēl nav tik aktuāli, bet manuprāt, tuvākajos gados mākslīgais intelekts drastiski mainīs, kā notiek 3D modelēšana. ChatGPT bieži vien palīdz kaut kādas aprēķinas citreiz pat veikt, jo, nu, lai gan viņš tur nevar precīzi tev kaut ko izrēķināt, viņam var prasīt vismaz kaut kādā virzienā, kādā tev tiekties. Bet es nezinu, man liekas, nākotnē varētu būt kaut kas tāds, kur tu saliec visas detaļas, kur tu gribi, lai viņš būtu. Tu nezinu, atzīmē, kurās vietās tu gribi, lai viņš montējās, un kad tas mākslīgais intelekts tev uzģenerē to detaļu no nulles pilnībā. Kādai viņai būtu jābūt. Skolā es sāku ar SolidWorks, tad, kad es sāku strādāt
Lūši, kā tad mēs strādājam Autodesk Inventori, bet kopumā es vēl ar Fusionas strādāju, ar Kaķu. Jā, tad, teiksim, skolā tur vairāk arī bija MAFCADS, bet nu, tas vairāk, teiksim, kaut kādiem aprēķiniem tur bija. Es ļoti minimāli esmu pamēģinājis kaut kādas virsmas projektē, tas atkal ir bišķi savādāk no tā, ko es daru. Tas vairāk ir, teiksim, kaut kādām mašīnu paneļiem, visu kaut ko tādu zīmēt. Tas arī it kā ir industriāli, bet tas ir pilnībā savādāk, kā tiešām kaut ko parametriski modelēt. Es mazliet Fiverī kaut ko bišķi pameklēju. Nu, tā, nav tā, ka es tur baigi aktīvi. Nu, ja kaut kas sanāk, tad es kaut ko izpalīdzu, ja kaut kas interesants ir. Tā, brīvajā laikā es kaut kāds plasmasas defekts palīdzu uzzīmēt visu kaut ko tādu. Nu, tāds diezgan mazs projekts. Šobrīd man bija viens projekts, kas tagad iet, man liekas, gan īsti gadu mazāk, bet nu, tas nav tāpēc, ka viņš ir apjomīgs, bet tas vienkārši tāpēc, ka tas klients grib viņu tagad lēnām tur apstrādāt. Svarīgākais būtu iemācīties kādu 3D modelēšanas programmatūru. Nav pat īsti svarīgi, ko, tāpēc, ka tad, kad tu sāc strādāt ar to programmatūru, tu pirmkārt sapratīsi, vai tev tas patīk kā tāds, un otrs, tu varbūt sapratīsi vairāk par to, ko tev īstenībā patīk projektēt. Jo tas projektēšana neaprobežojas ar teiksim, tehnisko jomu, jo modelēt arī var datorspēlēm, var modelēt ēkas. Tās jomas ir daudz un dažādas. Tad attiecīgi, tad, kad tu saproti, teiksim, ko tu vispār gribi modelēt, tu var attiecīgi piemācīties klāt to, ko tu vispār vēlies darīt.